atbalsta Rinogas Plus. Piedāvā OKarte. Valentīna dienas ballīte galvenos spridzekļus košeru un Sandiju Haris vakar iecēla par pavāriem pusdienu gatavošanā. Kopā ar pārējiem šova dalībniekiem, kas ik pa laikam iesaistījās sarunās, abi trakuļi lēnām centās atcerēties svētku naktī sastrādāto. Labdien visiem! Sveicināti! Labdien visiem ballīšu cienītājiem! Šodien mums ir speciāls, tā teikt, pārsteigums priekš jums. Tā teikt, sestdienas ēdieniņš. Kā Haris teica, pohu zupiņa! Es nezinu, es neatceros, kad es pēdējo reizi bijuši kādā kondīcijā savā dzīvē. Es tiešām neatceros un... Man baigi dziļi, jā. Tas aiz laimes sajūtas. Nē, protams, aiz laimes, un aiz laimes es visus mīlēju, visiem atzinos mīlestībā, ar visiem bučojos, un... Nu, teiksim, var redzēt, ka tā mīlestība šeit šajā šova telpās pietrūkst, un tad es vakar uz pilnas programmas. Čakras bija atvērušās, un mīlestība plūda. Visiem kanāliem. Man jau bija baigi interesanti redzēt, es visu to visu laiku no malas skatījos, jo, nezinu, man bija uzdevums tā visu laiku mūzika un tad tās intervijas vēl. Nu, man bija tik traki nodarbināts, ka man tas baigi patika. Nu, un tas bišķi tikai tā pavāroja. Amazonākais notikums noteikti bija tie smieklīgie pāri nenormāli, jo, nu, bīgas bija tie jaukie pāri, piemēram, Buks un Antra, un, piemēram, bet smieklīgie pāri noteikti bija Sandi ar Grunti, un pēc tam Kašers ierindojās, un tad pēc tam Lingi, tie bija tādi pāri vienkārši nopako, un stāv tu viņas intervēt, un nesaprot, bet ko, lai tam cilvēkiem paprasa, ne viņi īsti ir kopā, nekā, nu, kas ir vispār, viņiem. Tas bija tāds smieklīgs. Kašers, manuprāt, bija vislielākā tāda ballītes nagla vispār, jo visur, kur tu vien ej, tu redzi, ka Kašers kaut kur plīvinās. Pēc viņš ieskrien, viņš pasaka, vanna! Vienkārši nobraujās, vanna, vanna! Un aiziet visu saicinu zvannu. Nākošais katrs kašars ir slaps, un viņš valk savu kraklu. Mocās un valk, tas izrādi viss tiks nenormāli, smieklīgi. Viņš bija, es saku, ja ir cilvēks, kurš var ieniņot nu, vakara naglas staps, tad kašars ir 100% šo staptus un nopelnīs šajā ballītē. Kašars, manuprāt, bija vislielākā tāda ballītes nagla vispār. Jo visur, kur tu vien ej, tu redzi, ka Kašers kaut kur plīvinās. Pēc viņš ieskrien, viņš pasaka, vanna! Vienkārši nobraujās, vanna, vanna! Un aiziet visu saicinu zvannu. Nākošais katrs Kašers ir slaps, un viņš valk savu kraklu. Mocās un valk, tas izrādi viss tiks nenormāli, smieklīgi. Viņš bija, es saku, ja ir cilvēks, kurš var ieniņot nu, vakara naglas staps, tad Kašers ir 100% šo staptus un nopelnīs šajā ballītē. Labs! Otrie vietā ierindojas Sandī. Viņš tur savienai baigi mēģināja pielīst. Pielīst? Jā. Es viņu gribēju nobučot. Un tev arī nobučoja? O, jā? Nē? Neatceries? Kurā uz kurienes viņš nobučoja? Arī. Viņš uz viņš iedeva bučiņu. Uz lūpiņām. Jā. Jā. Un es pēc tam iedeva bučiņu Sandijai. Nopietni? Jā. Neatceries? Bez tad tā. Un tad es dzirdēju, ka tu gribēji Kašaram pa lūpiņām iedot, ja? Nu, nē. Būtu forši, es būtu šodien zilā acis, būtu par ko runāt. Viņam vakar trūk mīlestības. Tieši tā. Valentīna. Tad viņš ceļš pievērš uzmanības daļējām dzimumām ļoti spēcīgi. Un ar spēcīgiem komplimentiem un simpātijām un tā. Nu, beidzot. Nu, bet kas tur slikts? Nu, jā, kas tur slikts? Tu pienāci kaksis. Un sākā arvēt savu interesi tik sekstīgi, kā tu pujāt pabeidzies ar meiteni. Drīkst es viņu noskumstīt, kā es vēlas. Un viņš liet mučoties un pujāt saisīt lastākās viņu turēt. Un šķiet, ka tu zini, ja tu šitā daudz gribēs, ātri varēs pēc zobiem palikt. Un tad tu vēl saki, beidz, man zobi ir pats svarīgākais, kā es dziedāšu, ja man nebūs zobi. Un tā un šitā tad vienkārši riktīgi traka aizgāja. Beigās es jau skatos uz Madriju un Valču, tiem acis liels, tie nezinu, ko darīt. Beigās viņi, Kašer, Kašer, riktīgi viņi atsāka dziedāt, lai viņš novierinās un novēršās no mūsu. Pujāts bija riktīgi uzsīlies, es pat biju šokā pirmo reizi kaut ko tādu redzēju. Es viņam pēc tam saku, kas tad ar tevi ir? Un viņš saka, nu kā, kas, nesmet, ka greizsirdība.
Nu, kašaram ar vakar karst gāja, man pat nācās puģi noturēt. Nu, kas tad tur bija viņiem? Vai ko, smieklīgi bija. Tā, nu, pastāst, puģi tā baigi neizplūda. Ko tu šamēs tur gribēji? Nu, es stāstīšu tik, cik es atceros, jā. Labi. Nu, ko, mēs tur vienkārši prikolojāmies, ākstamies un vienā brīdī vienkārši aizgāja drusciņi tā kā skarbāk un man pat puģi ar savu rumpi pilnā. Es knāpju ar savām mazajām rocēm. Mēs īsti nesapratām, es domāju, gan jau, ka tas ir joks, vai ne? Tas bija joks, mēs bet tā bieži darām. Paskatos uz Valteru un Medrī un abi divi tādi skatās arī, nu, es domāju, nu, varbūt, ka nav nemaz joks, vai ne? Sākumā varbūt tā likās, tā kā stulbi un visi kaut ko tur aplīti un negribas iet aplī, jo visiem pie sāniem kaut kas ir un tā kā nūģis kaut ko, bet tur pēc 100 gramiem jau parādījās svētku sajūta. Sandī, vakar varēja bučoties, šodien nevar? Mm. Es vakar kašaru glābu no neveiklām situācijām pāris reizes. Nu, kādas tad bija tās neveiklās situācijas? Ko? Nē, tas mums vienkārši... Nu, vienu mēs jau zinām par budžetu un Sabīni, kā viņš atzinās Sabīnei, ka viņa ir nenormāli seksīga un ka viņš viņu grib. Viņš arī man vakar teica, ka viņš man mīl un dod buču. Nē, tas viss mīl. Bet, nu, es tev parādītu, ja? Tātad kašars iznāk no džakūzī, viņš ir apakšbiksēs, ja? Un tagad viņš, nu, kur tur man sās apakšbiksēs, kas tur? Un tā kā viņš apsēžās tev uz gultas un iekšā ir, nu, tieši tā kā šā kamera. Un viņš tagad velk nostās bikses. Un es vienkārši ieraugu uz tev, kas ir nē! Es tagad es skrienu ar dvieli, es ņem nolieku viņu priekšā, nu, kas tev tur ir, kas tur ir mums kupātiņš, kas tu man tad šriku rādīt? Es tagad nostājos šitā priekšā. Es tā kas ir lūdzu uzvads bikses. Lūdzu uzvads bikses. Paldies tev, Mārtes. Bet, nu, es visu redzēju, bet paldies Dievam, es nekāds, ka neviens cits neko neredzēju. Tu redzēji slavu no kupātu. Es jau teicu, jā, es visu redzēju, es vienkārši pieliku to vēl priekšā, bet, nu, viss beidzās veiksmīgi, jo, manuprāt, neviens cits neko neredzēju, un kaša ir kupāts tika glābts. Un šodien esmu pateicīgs Mārtiņai par šādu. Un galvenais, ka bez tam, kad es viņš man, Mārtes, tik superīgi, tu man tā palīdzēji. Nu kā, bija tā, ka mēs gājām gulēt, un tās gultiņas ir diktam šauras. Un kaši ar tā daļas sastumjam gults kopā. Mēs sastumam, un man pagadījās tieši, nu, gulēt starp valču un starp kašaru. Un tad vienā brīdī kašars tā nemanāma uzlika roku man uz dibena. Tas bija nejau, un kā tas ir instinktīvi? Redams. Tur jau bija labi tas, kad paprast Sandijai, kā viņa nakti pavadīja. Jo es viņai dabūju atdot savu gultu. Un jā, un tu vienkārši buciņš piedāvēja savu gultiņu, viņš pateica, ka viņš pats ies ar šito te gulēs, un tā mēs stabīdī kopā, un tā bija normāli. Tagad ar to grunti pavadīja to nakti, jā. Labi, es arī. Agargau. Nē, nu, nezinu, ko viņi tur pavadīja, bet atspers ir tāds ļoganāks man gultai šorīt. Tā vajadz muldēt, mamma skatās. Un pat ballīt, man liekas, bija izdevusies un visiem patika, tāpēc, ka mēs visi bijām aktīvi, atraktīvi un tajā piedalījāmies. Un mēs vakar tā tiešām, nu, es par sevi, es vakar tā tiešām no visas sirds mīlēju. Un tas droši vien tāpēc, ka pietrūkst šīta mīlestība. Tu biji kā tāda mūza man, un tad tas, nu, visi bija manas mūzes, un tad es visiem atzinos mīlestībā. Jo jā, tās mīlestības man pietrūkst šeit šomā, un es... Jā, nu tā, arī īstenībā tā, es nezinu, kaut kā šeit, kaut kā, varbūt tiešām tas šampānietis vai es nezinu kas, bet, nu, ir tādi miglātīti notikumi. Bija forši tiešām, un varēja redzēt, ka visi dzīve, apmierināti. Un apmierināti. Atbalsta Rinugels Plus. Piedāvā OKarte.